Kaut gan spēles zaudēta jūti, ka esi kaut kādus varoņdarbus šodien paveicis? Varoņdarbus, gluži nē. Nu, ja mēs būtu vinnējuši, tad es teiktu, jā. Tā kā šitādā spēlē es domāju, ka ļoti sev cienu kā vārds, es tur jāuzstājuši dažu labu seivi un kaut kur jācer, ka komanda izdosies kādu goliņu iesist un aizcerēs uz rezultātu. Riga bieži vien pirmo sitienu sagaida, nu nezinu, puslaika vidus, varbūt puslaika beigas. Šeit pirmā, otrā, trešā minūte uzreiz sāk strādāt. Cik varēja spēja pārslēgties uz tādu režīmu? Izbaudīja, godīja. Nu, tā kā, protams, laba atmosfēra, labi spēlētāji pretī. Es nezinu, ko citu var darīt. Īpaši, kad noķer to pārliecību, mazliet arī ir ļoti jāpatīkam uzvēra. Ar kādu spēli pats varētu salīdzināt līdz šim karjerā, kur ir tādi skaņu viļņi, kas nāk pēc seiviem, pēc goliem? Nu, tu saproti, par ko es runāju. Atcerējos mazliet Krievijas U21 spēle. Latvija-Krievijā mēs spēlējām laikam, es tagad neatcerēšos, kurā pilsētā, bet... Paldies par saturu, Mārts. Bet bija ļoti, jā, arī nu, tāda sajūta, ka tiešām, kad pretinieks nāk uzbrukumā, Tu vairs jau nevari neko īsti nevienam pateikt, neviens vairs to nedzir, un ir tāda sajūta, kā labā līmenī spēlējot. Par to vienu neticamo seivu, kuru no tuvā staba paguvi pie tālā staba izvilkt, reku Daisuke Jokota, nezinu, vai jau pamanīja viņa tvītu, kā vari pakomentēt gan epizodi, gan bijušā komandas biedra komentāru. Patīk tā iesauka? Ir labi iesauka, jā, nesūdzot. Patīkam, ka atbalsts, zin kā, mēs tomēr Valmērā mums bija tāda īpaša spēlētāja, nebija. Tik viegli tam visam tik cauri, ko mēs gājām cauri, tad bija tāds sajūta, ka mēs tiešām bijām kā liela ģimene, un es domāju, arī tagad mēs vēl joprojām mēs proti fanojam. Un tas ir forši, kad ir kaut kas palicis pāri no tā visu, ka nav vienkārši tā, ka tu uzvar to čempionātu, viss aizbrauc un viss aizmirst to visu. Kad uzzināji vispār, ka sargās vārdus, vai tas bija arī vārdsargu trenera vai galvenā trenera lēms, un cik laicīgi tu zināji? Nu, aizdomas jau bija pēc iepriekšējā skora. Sanāk jau kā, nu, pirms Latvijas kaut uz fināla, kad bija iepriekšējās spēles, bija tāds sajūta, kurš vien, ka pret Poliju iedos iespēju. Un jā, tā kā es ilgi esmu šo momentu gaidījis, un tad ar katru dienu nāca tuvāk vārds ar treneris. Tā kā jau šdor sākumā pateica, kā jā, ka potenciāli, tad, ka nāca tuvāk, tad jau arī arvien oficiālāk tas viss palika, un tā kā bija daudz laika. Mentāli saprast, ko es tas magrodas darīt. Tas bija tāds, varbūt, patīkam, ka nav tā, ka pēdējā brīdī tev pasaka, ka tev jāgatavojās, jāspēlē. Tā kā es tiešām arī, man bija daudz motivācijas turēt savu formā visu uz boru. Tā kā sezona beidzās, es ļoti negatīvs nots, bet pašam tā kā emocionāli bija vēl spēle, ko sagaidīt pirms tāda vairāk, varbūt var vispūst gaismas. Pieminējām seivus par ielaistiem vārtiem. Vai bija reāli kādu no tiem diviem paņemt, tā skaitā Levandovska, gūtos vārds? Nu, jāpaskatās video par otro golu. Vienmēr jāmēģina apstāties pirms uzbrucējas sit, bet bija ļoti labs centrējums. Es gribēju, jo pirmajā golā bija tā, ka es sajūtu tādu ļoti, ļoti īsu laiku sprīti, kur es jūtu, ka es varu to bumbu dabūt. Bet es nebiju 100% pārliecināts, kas man ir, tā kā, kur tieši ir spēlētāji neizmuguši, tāpēc es domāju, varbūt labāk ir nelidot, lai nav tur milzīgi avārīmi, ka tur kāds beigās neiesat tukšos vārtos, bet tagad retrospektā es domāju, ka sajūtu to bumbas lidojumu, kad ir vienkārši nevajag domāt un vajag maut lidot viņai pakaļ un spēlēt. Tā kā es domāju, ka varbūt ar to es varēju mazliet labāk nospēlēt. Bet otrajā golā jāpastāst video, kā sakt, vai es paspēju sagatavoties sitienam Levandovski, jo ir ļoti svarīgi neiekrist prekustībā, ka tas ir galva no tādas pozīcijas. Jā, lai tu vari optimāli nospēlēt, bet viņš ļoti labi iesaka, tā kā tiešām, nu, kaut kādā ziņā laba mācība, man arī laba mācības stundi paspēlēt par tādu līmeņu spēlētāju. Un tomēr par tevi, pat šeit pats stāvot, poļu žurnāls pieminēja tevi, negluži varbūt uzvārdu, bet runāja latviešu vārdsargs, cik jau paguvi pēc fināla silpas sajust to kaut kādu, ka īpaša spēle, īpaša diena, un vai jūti, ka varētu arī aizbraukt no Latvijas vēlreiz pamēģināt ārzemēs, par ko mēs daudz runājām pēdējo mēnešu laikā, sevišķi Latvijas izlases neveiksmi sakarā? Nu, protams, ka es vēlos sev pamēģināt ārzemēs, tā kā tas, kad... Es palieku vēl kādu gadu Latvijā, tas arī nav pasaules beigas, bet, protams, mans ambīcijas spēlēt ārzemēs. Es domāju, ka tomēr tāds futbols, kas mums ir Latvijā, kad
pēc tā, ko esmu redzējis varbūt savā dzīvē, pirms tam Anglijā, kad man ļoti gribās atpakaļ uz ārzemēm, un es jau nevaru sagaidīt, bet tajā pašā laikā man ir līgums Rīga, un Rīga ir labs klubs, kur es jau varu ļoti daudz pielikt un sev pilnveidot. Tā kā, jā, un pēc spēles un pienās pretinieku vārceršs, viņš saka, atceries mani, mēs spēlējām, ir to, tas Čelsijā, to esam, mēs tā, kamēr man atnāca tā fotogrāfiska atmiņa, bet beigās atcerējos pēc sejas, jā, un tagad laikam viņš bija tas, kurš Nicā spēlē. Jā. Jā, un arī, nu, tiešām ļoti garš vārceršs labs, kā viņš spēlē izgājienos, jā, un tā kā, bija patīkami, kad arī pretinieki paslavē, protams, un... Un pēdējais tāds īsais varbūt rezumē psiholoģiski liels lēciens gada beigās aizvadīja tādu spēli tādā stadionā veiksmīgu spēli izlases krekla atceroties sezonu sākumu, kad bija trauma, kad bija aiz nila muguras. Nu jā, bet droši vien es jāmēģinu tomēr būt tādam mierīgam arī prātā, ka, nu, zin kā, ja šī spēle nebūtu bijusi, tad tā kā arī nekas slikts nebūtu noticis, tagad viņa ir bijusi, un droši vien tas ir ļoti forši, bet Es droši vien maigi man tādu sajūtu pēc sezonas pēcgaršu. Pamainīs, es domāju, mazliet, bet nu, nebūs tā, ka es tur, nezinu, atbraukšu tur uz Latviju, tur staigāšu, tur pa veikalu tur šitā. Tu gaidīšu, ka man kāds parakstinās prasīt. Tā kā, bet vispār viena lieta bija interesanti, ka pēc spēles par RFS, pēc tā kauts, kad es jūtu, ka es tiešām es varu nu, labāk spēlēt, nekā es tajā spēlē nospēlēt. Un varbūt, ka tas stadions, tā atmosfēra, tev mazliet uzsit pa nerviem, un ka varbūt neparāda savu no pašas labākās būs. Es ļoti, ļoti gaidīju spēli lielā stadionā, un es sev biju tā kā, nu, apsolījis, ka, nu, kad nākamo reizi man būs tāda iespēja, kad es parādīšu visu, ko es varu, un, nu, šodien lielākoties izdevās, tā kā par to es varu būt priecīgi. Nu, Robert, kā ir iziet laukumā, kad tu esi savas komandas galvenais uzbrucējs un pretinieku galvenais uzbrucējs ir tavs vārda brālis? Jā, interesants pirmais jautājums, bet es nezinu, es to tā īpaši nepievērstu tam uzmanību. Viņam izdevās gūt vārds, man šodien neizdevās. Ļoti labs spēlētājs, viņš ir viens no labākajiem uzbrucējiem šobrīd pasaulē un pēdējos, nezinu, 10 gados visticamāk. Tā kā jā, bija interesanti. Ievēroju, ka Roberts Levandovskis mēdz mainīt savas pozīcijas, iet pretī bumbām kaut kur laukuma dziļumā, tādā veidā arī kaut kur sajaucot galvas mūsu aizsargiem un pussargiem. Kāds bija tavs kaut kāds tas plāns un uzdevums pretidieks piemānīt? Mans uzdevums bija saglabāt bumbas, kad mēs izējām no aizsardzības uzbrukumā. Vai tajās bija tālās piespēles, kur maizē ar galvu kādam no mūsu malējiem pussargiem nomest, vai ka kājās deva tad saglabāt, kā mums arī pāris reizes ļoti labi izdevās, kad mēs ar Eduardu Daškēvicu malā izspēlējām labu kombināciju, pēc tam izgājām pretsbrukumā, kur Alves bija labā pozīcija. Arī pēc tam bija vairāk labi momenti, kur šīs sadarbības tieši nostrādāja. Un, protams, jā, katrā divciņā ieiet nesautīgi un atdot visu spēku laukumā, jo mēs zinām, ja mēs nedarīsim to, tad mums nebūs nekāda varianta šajās spēlēs. Man radās iespējas, ka šodien salīdzinām ar spēli pret Horvātiju ārkārtīgi daudz pretuzbrukumu, ārkārtīgi labi mēs izmantojām tās brīvās zonas un tās pārējas veidojās viena pēc otras, taču svarīgāko to rezultatīvo sitienu, un vispār ne tik daudz sitienus atradām, bet vēl jau vairāk rezultatīvo sitienu nespējām atrast. Kas pietrūka? Pietrūka varbūt jā, kaut kur tās noslēdzošās piespēles un tās pēdējās sadarbības kaut kur uzbrukuma tieši smailē un noslēgumos, bet jā, kā tu minēji, šodien bija daudz vairāk to pāreju un iziešanas no aizsardzības uzbrukumā nekā pret Horvātiju, jo tomēr Horvātiem tur ir pasaules labākie futbolisti. Pūli arī, protams, ir ļoti labi izlases, bet viņi, kā mēs redzam, neiekļuva arī Eiro un tur tas spēlētā līmenis ir nedaudz zemāks, ja mēs salīdzinām ar Horvātiju. Un tad arī mums radās tie momenti kaut kādi, kur viņi varbūt nogulēja, kaut kur nebija gatava, nezinu, kaut kur mēs viņus apspēlējām, un tad izdevās tās pozitīvās pārējas. Pret Horvātiem bija nedaudz grūtāk, jo tur bija viņi vienmēr kādi 2-3 pret mani vienu vai pret Jančiku vienu, un principā ļoti ātri nospied mūs ar savām kvalitātēm. Tas, kas apbēdina, ka tāpat kā pret Horvātiju ieliežam agros vārtus, un tās pirmās minūtes ir tādas, ka pretinieks nu, iet kā tanks, un mēs kaut kur piespiežamies, kaut kur nospēlējam kā pundurvals, un tad, kad jau ieliežam, tad it kā ieejam spēlē un parādām, ka varam spēlēt. Vai ir recepte, lai nākotnē neatkārtotos, lai mēs no pirmās minūtes ieķeramies tajā rezultātā un nevis ieķeramies aizsargājoties, bet ieķeramies jau tā, kā mēs spēlējām, teiksim, šodien pēc 15-20 minūtes? Jā, protams, bija žēl, ka mums sanāca ielaist ātrus vārds, bet
neko darīt tāds futbols un tu nezin kā kur spēle ievirzīsies un man prieks ka jā mēs visi kā komanda izdzīvojām tas varbūt 10 pirmās minūtes kad un izdzīvojām ielaidām viens vārds bet pēc tam pratām atgūties un ieiet atpakaļ spēlē sajust laukumu sajust vienam otru izdarīt vairākas pozitīvas epizodes man arī pašam sākumā nebija tur kaut kāds divas neveiksmīgas epizodes bija bet pēc tam tāpat iegāja laba spēle un aizdīju labu maču, tāpat tās arī vairākiem citiem spēlētājiem sākumā varbūt kaut kas nepadevās, bet pēc tam viņi iegāja spēlē un mēs labus, jā, pretuzbrukums izveidojam, bet, protams, žēl, ka neizdevās gūt vārds un pēc tam arī otrā puslaika sākumā atkal ātrus vārds ielēdām, kur, jā, Lewandowskis vienkārši parādīja savas kvalitātes, tur grūti kaut ko izdarīt par to. Tā kā tu jau daudz intervijas esi sniedzis un drusku noguris sākšu tāds nenopietnākas nots, Jurijs Žigajovs čatā rakstīja, kā ir iespējams saglabāt tādu frizūru pēc tik smagas fiziskas spēles. Ļoti labs gēls man ir. Spēcīgs gēls, kurš jau ir vairākas gadus pārvaldīts, tāpēc tas ir tas tāds mans vēlēlēk noslēpums. Pie nopietnākām lietām radās sajūta, ka tu paveici milzīgu darbu apjomu savā spēles laikā un ļoti bieži uzmanības centrā, bumbas atņemšanā, divcīņās. Kā pats raksturotu, vai šī bija tiešām smaga spēle tev kā centra pusvargam? Nu jā, piekritīšu noteikti īpaši pēc spēles Horvātijā, pēc Horvātijā mājās. GPS datos arī bija ļoti liels darba apjoms pavadīts tajā spēlē, tāpēc skaidrs bija, ka liels darba apjoms arī būs jāpavada šodien uz laukumu, izdarīt savu atjaunošanos tik varēja, bet arī trenerim teica puslaikā, ka diez vai tā visa spēle izvilk šodien, tāpēc nu, cik nu varēja tik arī mauts uz tā laukuma izlikos viss, un tad jau uzskatīja, ka pareizākais lēmums ir nomainīties. Droši vien tu teiksi, ka visās spēlēs atdot visu spēkus, un tā arī no malas tas ir redzams, bet vismaz man personīgi nepamet sajūta, ka šodien jo sevišķi vēlējies sevi pierādīt tajā tirgu vai tajā valstī, kur nelīdz galam izdevās personīgi tik daudz nospēlēt, kā tagad redzam, kur tu Šveicē augstākā līmenī aizvedi labas spēles un lielāka loma tev. Bija tas iekšā tas vēlniņš, ka parādīt, atgriezties polijā un parādīt, ka tu biji pelnījis šeit spēlēt vairāk? Kurī sakot, īstādas domas pašam galvā nebija, pašam vienkārši atcerējos to, ka otrā spēle man izlasēja pašam šeit bija šajā stadionā, ka man pašam bija, ja nemaldos, 18 gadi, un ka treners man paiet, kad ir palikuši 5 minūtes man jāiet uz laukumu, kā es trīcēju acis, nezināju, kur likties uz laukumu, un tagad vienkārši pašam tā sajūta, ka, nu, liekas, 50 tūkstoši cilvēki, ka mums ir uz tajās tribīnēs, nu, kad viss nāk skatīties, nu, zaudēs to bumbu, zaudēš, nu, kas tad būs, nu, tas ir kļūdes, tas ir normāli, tas ir futbols, tāpēc īstgodīgi tādas domas nebija par to, vienkārši centos izlikties uz maksimumu, sapratu, ka tā ir pēdējā spēle un domāju, nu, ka izlikšu visu un nu, ir vieglāk tomēr spēlēt nedaudz par poļiem nekā par vidū, kas spēlētāji, kad ir Horvāti. Pieminēju to 2019. Gada spēli, pa šiem 4 gadiem Kristaps Tobers Tūrejs tagad pilnīgi citas īpašības un pārliecība par sevi. Nu, noteikti, ka lielākā starpa tā ir pārliecība. Es pieredzu, ka tajā, tas ir galvenais tajā laikā. Kā man Kaspars Gorkš sauc, tas bija zaļš gurķis, es biju tajā laikā, un tā arī bija. Un, tagad jau tomēr aizvadīt sevi ir nemaldos nepilni 30 spēles nacionālajā izlasē. Un tagad nav vairs tas laiks, kad jābaidās no bumbas ir, un jābaidās no kaut kādām uzņemšanās ar bumbu spēlēt, kaut kādas līderības uz laukumu. Tāpēc to es cenšos darīt. Skaidrs, ka man tajā pozīcijā ir ļoti daudz, kur pielikt, un pašam pie tā jāstrādā ir, bet to es cenšos darīt un daru, ko es varu, lai palīdzētu komandai. Vēl par šīs dienas spēli. Roberts Lewandowskis, manuprāt, bieži gāja dziļumā, kaut kur jauca galvas, gāja prom no Antonija Černomordija, kaut kur paņēma savu citu sedzamo. Cik ļoti tika galā ar tieši viņa kustībām un kopumā ar polijas uzbrukumu, kad viņa pozicionāli uzbruka? Nu, laikam pozicionāli laikam nebija tā lielākā problēma. Laikam lielākā problēma bija tas, ka pie mūsu diviem centra aizsargiem bija divi viņa uzbrucēji, un pēc tam trešais uzbrukušais pusaks skrēja iekšā zonās. Sanāk no tā brīža, kā man no vienas puses ir jābūt uzbrukumu, jābūt ir pie viņiem augstāk presingā un līdz nāk garā piespēle, man kā jābūt ir jau pie mūsu centra aizsargiem. Tālākam bija grūtākā situācija, ka man ir jāizsako viņiem līdz, bet kopumā es uzskatu, ka mūsu centra aizsargi izdarīja lielu darbu apjomu un arī to arī pārēt, kāpēc Lewandowskis gāja pēc bumbas, jo viņiem bija vienkārši grūti saņemt bumbu aiz mūsu aizsargu mugurā. Un precizējot par maiņu, tad pats palūza. Jā, puslaikā trenerim teica, ka visticamāk, ka visi spēli ka neizvilkšu un trenerim arī pats palūdzu. Un visbeidzot tādu globālāku jautājumu, 22. Gadā spēlējām D līgā un daudz uzvaru, bieži varējām arī spēlēt kā pirmais numurs.
cik ļoti grūti šis gads tieši psiholoģiski, ka nu, mēs tikai pozitīvi runājam, jo saprotam, ka pret Poļiem uzvarēt, pieprasīt ir sarežģīti, un šo zaudējumu ir ļoti daudz, bet arī pretinieki ir Polija, Turcija, Horvātija. Cik ļoti prasījās, varbūt kaut vai gada beigās dabūt kādu tādu sava līmeņa pretinieku, lai atkal vairāk izbaudītu spēli ar bumbu un uzbrukumu? Nu jā, nu nav viegli katrā ziņā tādām komandām spēlēt, bet laikam tas ir vislabākais, kur tu vari sevi pierādīt, salīdzināt uz tās lielās skatuves. Protams, ka psiholoģiski ir grūti. Mēs ejam uz laukumu, lai uzvarētu katru spēli, nu, un, bet nu, beigās futbols ir kāds viņš ir, un nevaram mēs visas spēles uzvarēt. Protams, ka gribētos varbūt nobeigt šo gadu un visu šo, kas mums bija šis gads tāds grūts, gribētos nobeigt ar uzvaru, bet tāpēc tāds ir, un jāizdara vienkārši ir savu analīzi par visām šām spēlēm, un nākamais gads, es domāju, būs daudz citādāks. Šādās spēlēs kā šodien tu turpini augt kā futbolists vai tev pilnībā pietiek ar Šveices superlīgu, ar konkurenci klubā un tā tālāk? Nu, es noteikti augu, jo ja paskatāmies pretiniekiem, kādi viņi spēlē, kurās līgās viņi spēlē, nu, tas ir top līmenis. Un no tādām spēlēm tikai tu var augt, un no tādas atmosfēras, kādi cilvēki šodien bija, tu var tikai augt kā futbolists.